Otrajā pārtraukumā man blakus Rodrigo Laviņš, ilgadējais arī Latvijas izlases, arī Rīgas Dinamo spēlētājs šī sezona Kurbadā. Vai tu pats atceries, kad pēdējo reizi spēlēji Latvijas čempionātā? Tas bija kaut kad, nu kad 14 gadu atpakaļ, laikam pie Rīga 2000 bija, bet nekad neesmu spēlējis pilnu sezonu, vienmēr ir sanācis kaut kādas dažas spēles, bet es arī esmu spēlējis kaut kādā 90 kaut kādā gadā arī kaut kādā pirmajā, Mārim jāpres, viņš labāk zinās. Es pat esmu Latvijas čempions arī tajos laikos vienreiz, un Rīga 2000 laikam vienreiz. Sanāja tāds kā cikls, noiets pilns cikls 20 gadus atpakaļ Latvijas čempionātā. Kas ir mainījies par šiem gadiem? Man, kas ir mainījies? Nu, man grūti teikt. Nu, viss dzīve iet uz priekšu, hokejs mainās, un es domāju, šogad vispār ir tā dažatāža diezgan liela, un man ir prieks, ka es varu spēlēt vēl, baudīt hokeju, un nu, man tā grūti teikt, kas tieši mainījies. Nu, es domāju, tā, ar katru gadu kaut kas mainās, iet uz labo pusi. Iepriekšējā pārtraukumā mums kopā bija Aleksijs Širokovs. Viņš teica, ka īstenībā tas Latvijas čempionāta līmenis nemaz nav zemējuma metams, ka ir labi spēlētāji, ir intrigi, ir viss tas, kas tieksim, skatītājiem nepieciešams. Es domāju, šogad ir sevišķi būs intrigi un būs kvalitatīvas komandas. Man ļoti Liepāja patika, man arī Ogres komanda, jaunie puiši. Smuki spēlē, nav nekāda skriešana, sišana, bet reāli smuki spēlē. Un man arī ir diezgan daudz arī jāpieliek pūles, lai es arī varētu daudz normāli izskatīties uz tā fona. Nu, nav viegli, bet ir interesanti. Tie, labi, jā, paldies, atpūties, gatavies otram periodam. Ar mums kopā bija Rodrigo Laviņš, kā jau minēja, ilgadējs Rīgas Dinamo un Latvijas izlases aizsargs.